Sveiki! Nu ko, lecam iekšā. Mēģināšu paskatīties pa jomām, kā mums te ies. Pirmais tāds testa video. Paskatīšos prognozi uz nedēļu. Latvijai visai, protams, nevar skatīties prognozi uz nedēļu, tāpēc, ka tas ir pārāk plaši, un katram te mūs ir tik daudz tomēr, ka tas var vienkārši nenostrādāt. Līdz ar to es izlēmu paskatīties tādu nedēļas prognozi. Vismaz tiem cilvēkiem, kas ir parakstījušies, un tiem, kuri varbūt paskatīsies šo video. Arī iesaku, protams, uz lielāku ātrumu uzlikt, jo man tas lēnām iet. Labi, lecam. Labi, tā, parādiet, lūdzu. Kopējā nedēļas enerģētika. Parādiet, lūdzu, līdz nākamajai pirmdienai. Kopējā enerģētika nedēļai priekš tiem cilvēkiem, kas ir parakstījušies, un tiem, kas vēl skatīsies. Video kopējā, tātad nedēļas enerģētika. Kopējā nedēļa. Līdz pirmdienai. Tāda normāla enerģētika īstenībā nekā slikta. Diezgan kaut kādi momenti, asāki momenti varbūt, ka būs kaut kas jāizlem. Darīt tā vai šitā rīkoties, vainu. Būs tādi asāki varbūt arī brīži. Un tā saistībā ar ko? Saistībā ar ko? Tusmiči. Saistībā ar kaut kādām materiālām lietām būs asāki brīži enerģētiski. Varbūt kur ieguldīt vai ko pirkt, pie kām diezgan tādi svarīgi brīži. Kaut kas mums te būs naudiņām vai pirkumiem. Un jāuzmanās, ka varbūt kaut kāda baigā neapmierinātība, kad nepareizi kaut kas ir izdarīts, varbūt tās. Tā kā jābūt uzmanīgiem, bet labā ziņa te izskatās tā, ka būs arī kādam kaut kāda laba iespēja, kaut kāds labs moments, kādam kaut kāds cikls varbūt iegriezīsies, iesāksies, kādam varbūt pabeigsies. Tāda laba arī kārts. Iespēju kārts, kad varbūt, ka kāds kaut ko pareizi izdarīs un viņam būs liela laba iespēja. Visdrīzāk tas ir, es domāju, finanšu jomā vai pirkuma jomā. Un tāda vēl nestabilitāte, kaut kāda nestabilitāte, ja bija, piemēram, kaut kas baigi, teiksim, cilvēkam labs, iespējams, ka pamainās uz tādu pusi, kad aiziet uz slikto pusi, vai arī otrādi, kam bija, teiksim, kaut kas slikts, tad aiziet uz labo pusi. Lūk, tā kā īstenībā tāda interesanta nedēļa, baigi neko tādu sliktu neredzu. Labi, pateicos. Tā. Labi. Padomas no kārtīm parādiet man, lūdzu. Kas ir ieteicams darīt šonedēļ? Ko tieši ir ieteicams, kas ir labvēlīgi darīt šonedēļ? Parādiet, lūdzu, tiem cilvēkiem, kas skatīsies un kas parakstītu man kanālu. Kas ir ieteicams šajā nedēļā līdz nākamajai pirmdienai? Parādiet, lūdzu. Bišķītiņi, varbūt piebremzēt kaut kādas lietas, par kurām īpaši mēs uztraucamies, mazlietiņi piebremzēt, pagaidīt, neskriet, jo kaut kādi varbūt satraukumiņi nepamatoti stresiņi varbūt, bet viņiem tā kā baigās nav pamata, bet stresiņi ir kaut kā. Tad labāk ieteikums ir mazliet gaidīt, nogaidīt, vērot tālāk, kas būs tālāk, tātad nesteigties, ja? Un būs dažiem varbūt tās vainagosies šī gaidīšana ar kaut kā tādu labu atjaunošanos, kaut kādu labu jaunu sākumu lietām, kas varbūt tās ir jau bijušas tur kaut kā beigušās, tad kaut kas cits nāk vietā, tad labs sākumiņš. Tā, vēl jāpaskatās. Dažiem varbūt tās pat būs kaut kādi svētki
šajā nedēļā tādi labi, kas, nezinu, dzimšanas dienas, vispār kaut kādi tusiņi pasākumi, tas viss ir labi. Tā kā, jā, labvēlīgi ir nogaidīt un tad startēt uz to jauno. Bet ne pavisam, es tā saprotu, jauno, bet kaut kādā jomā, kur jau, varbūt atkārtošos, kaut kas ir bijuši, kaut kādi rezultāti, tad pa jaunu, teiksim, startēt šajā jomā. Tas nevis tā, ka kaut ko no nulles sākt, ja? Nu, lūk. Tā, labi. Pateicos. Labi. Parādiet man lūdzu kā padomus, ko nedarīt šajā nedēļā. Ko nedarīt? Kas nav ieteicams darīt līdz nākamajai pirmdienai tiem, kas skatīsies šo kanālu, šo video? Parādiet lūdzu. Kas nav ieteicams? Ko nav ieteicams darīt līdz nākamajai pirmdienai? Jā, tieši tas stāsts, ko es tikko pateicu par to, šeit tikai apstiprina, interesanti, te tikai apstiprina to, ka neuzsāk lietas varbūt tās no pilnīgas nulles, tas nav ieteicams, jā. Nav ieteicams arī strīdēties starp citu, jā. Tāds dusmīgs strīds cilvēks, viņš neiet uz asiem toņiem un nelasīt negatīvu, iespējams, ka būs kaut kāds negatīvs, tu nezinu, informācija, tad pārāk par to laikam nesapties un jā, un vēlreiz jā, nestrīdēties. Un, jā. Tā. Vēl tas arī var rādīt to, ka neuzķerties uz kaut kādu muļķību. Varbūt būs kaut kas tāds, uz ko cilvēks viņam liksies, ka kaut kas var, nezinu, vai loterējā vinēt vai ko tad arī tas, ka tāda muļķība īstenībā var diezgan zaudēt. Nepaļauties uz baigot tādu veiksmīti. Tā kā vēlreiz apstiprina to, ka ir labi šonadēļ bremzēt un būt baigi piesardzīgajiem, ja, un gaidīt uz to priekšu, bet, jā, risks šeit, tā teikt, neataisnosies. Un vēl ir tā, arī kaut kāda varbūt baigā ceļošana pa ūdeņiem nav ieteicama, starp citu, kas ir interesanti, jā. Ceļošana pa ūdeņiem nav ieteicama. Protams, tas nav globāli visiem, bet tas ir tiem, kas skatīsies. Nu tā mums izskatās tā nedēļa, tāda būs interesanta. Tā, pateicos. Nu labi, tomēr, labi, 7 minūtes es esmu. Nu, joka pēc paskatīsimies, varbūt pa jomām īsumā. Tā. Labi, parādiet lūdzu. Kāda būs līdz nākamajai pirmdienai? Situācija darba jomā, finanšu jomā tiem cilvēkiem, kas skatīsies šo video līdz nākamajai pirmdienai, parādiet lūdzu. Situācija darba jomā, kāda varētu būt? Darbs, finanses. Tāda interesanta situācija. Varbūt kādam kaut kādi baigie tālajošie plāni ir, tad nevajag pārāk satraukties. Ja kaut kas ir vajag uzsākts, nu, vai darbs, vai kaut kas jaudīgs, kaut kas jau kas bija uzsākts, kaut kādā brīdī iznāk, kad bremzēsies, jutīsies, kad nu, tam nav patreiz spēka, nav patreiz resursu. Jā, tā kā iznāk, ka tiešām tas apstiprina tikai to, ka kaut kas mums te būs iespējams ar kaut kādām tām finanšu jomiņām tādas uz rokas bremzes uzlikts mazlietiņās, bet nevajag par to pārāk satraukties, jo tas ar laiku, protams, sakārtosies, tā man te vats vārā, ko viņš man grib teikt. Nu jā, ar laiku sakārtosies. Un būs pēc tam prieks, bet arī vēl tas ir radīt to, ka būs kaut kādi, nezinu, tur svētki arī, nu, darbs, finanses, nezinu, varbūt brīvdiena kaut kāda papildus iedot vai kā to nolasīt varētu. Ka tīri labi viss notiks. Tā kā nepārdzīvojiet, kam te uz brīdi būs kaut kāds liksies, kad nu neiet. Tam visam ir potenciāls un tad ar laiku tas viss aizies. Tā kā tas ir darba jomā un finansēs. Pateicos. Labi. Parādiet lūdzu.
lūdzu, situācija veselības jomā. Līdz nākamajai pirmdienai situācija veselības jomā. Tiem, kas klausīsies to video. Situācija veselības jomā parādiet, lūdzu. Līdz nākamajai pirmdienai. Neko arī sliktu tādus neredzu. Vairāk rāda par to, ka vajadzētu kontrolēt tās lietas ar veselību saistītās. Vajadzētu vienkārši tā kā vairāk pievērst uzmanību, kontrolēt, ņemt zem, kā teikt, nelaist pašplūsmā, ja kaut kāda veselības problēma. Te rāda starp citu arī, kad tāda ir pat kādam varbūt iespēja, varbūt pat izvesaļoties, kaut kāda jauna iespēja tiek dota, laba iespēja. Vēl saistībā ar potenci te ir tāda, bet es nezinu, man liekas, vīriešu cilvēki diez vai skatīsies šo video. Tā kā tīri labi te viss izskatās, jā. Nekā tāda traģiska slikta neredzu. Starp citu jāpievērš ģenētiskām lietām. Visu, kas saistīts ar ģenētiku, kas ir ģenētiski cilvēkiem ielikts. Ja tur kaut kādas mazas problēmiņas ir, varbūt ar kaut kādiem pat sablīvējumiem, iespējams, ja kaut kas blīvāks ir ķermenī, nezinu, tur kaut kādas, miomiņas vai kaut kas tam līdzīgi, kas ir blīvs, varbūt pat tas pats holesterīns, tad to arī te rāda vajadzētu tā kā paņemt zem kontrolas un risināt šīs lietas, un gan jau izdosies. Tā, labi, pateicos. Labi, aktuāla tēma daudziem, zinu. Ģimene un attiecības līdz nākamajai pirmdienai parādiet, lūdzu, šī joma. Ģimene un attiecības līdz nākamajai pirmdienai, tie, kas skatīsies. Kas mums tur notiek, parādiet, lūdzu, joma. Ģimene un attiecības līdz nākamajai pirmdienai. Ģimene, draugi, attiecības. Starp citu, dažiem ir arī tāda laba iespēja tiks dota. Laba iespēja. To, ko cilvēks varbūt seni tā kā plānojas un gaidījis, kaut kādas tiešām labas iespējas. Tiek tā kā īstenībā nekā slikta, drīzāk rāda šeit. Dažiem būs tāda palaists tā kā aiziešana no sliktām situācijām. Tad pat paskatīsimies no kādām situācijām. Ko satura smarka kupka? Ko satura smarka kupka? To tās skaidrāks. Ko nesatura? Jā. Katrā ziņā dažiem šī būs aiziešana no sliktākām situācijām, pie kam diezgan tāda negaidīta aiziešana no sliktām situācijām, bet tas viss tiks tā kā, labi, loģiski un ļoti gudri viss tā nedēļa tiks, kā lai saka, tā kā iznāk tas, kas notiks, tas viss ir pareizi, tā to rāda, jā. Iespējams, ka dažiem pat būs, negaidīti tādas asaras. Tā rādās kā versija, jo kārtas jau taro kārtīm ir vairākas nozīmes reizē. Tad šeit viena no nozīmēm tomēr ir tās asaras, pie kam diezgan negaidīti kādam kaut kas var notikt. Negaidīt tās asaras saistībā iespējams, jā, ar kaut ko no attiecības, jā. To, ko cilvēks nav gaidījis, šoka moments, bet tas nekas, jo tāpatās, tas viss, tā teikt, ir ar laiku uz labu, jā. Bet man gan gribās lasīt pozitīvi, ka tomēr tiks palaista tā aiziešana, tā kā iedarbināts, tie mehānismi iedarbināti, lai aizietu, teiksim, no sliktām kaut kādām lietām, es tomēr gribu saprast šeit, tā kā par ko šeit stāsts ir. Ļoti, jā, pareizi un liktenīgi. Interesanti būs tā ģimenes attiecība jomā, būs diezgan interesanti nedēļa, tomēr rādās.
Jo tie lēmumi, kas arī tiks pieņemti, tie lēmumi, viņi būs diezgan tādi tiešām ļoti apdomāti, kas ir ļoti labi. Un tāda viņiem svarīga nozīme, teiksim, kādam pat liktenīga nozīme būs tiem lēmumiem. Un tikai uz labu, tiešām. Kādam būs pilnīgi arī prieks par šiem, teiksim, rezultātiem, ja, ko viņš tur to lēmumu pieņems. Prieks un pat var kādam aiziet uz tādām ģimenes saitēm, starp citu, kas interesanti. Reāli labas kārtas. Tā kā ģimenes attiecību jomā, jā. Labs rezultāts visam tam, kas notiek, ka tā kā nevajag satraukties, ja kādam kāda asariņa, vienalga viss ir tiešām uz pozitīvu rezultātu. Un, jā, interesanti, iespējams pat kādam tā aiziet. Es nezinu, vai gluži uz kaut kādām laulības saitēm, bet te rāda tiešām, kad uz ģimeņu nodibināšanu, pie kam tāda negaidījām, tāda liktenīgas lietas diezgan var notikt. Nu, lūk, tā kā šeit uz to pozitīvo arī pabeigšu. Ņemiet pa labu, kam noder, kam rezonē, kam pēc tam varat man atskaitīties, kam interesanti, kam tas viss, kā notiks, kā šajās jomās, kāda būs rezultātu. Man pašai interesanti, es arī tikai turpinu mācīties no kļūdām un no situācijām un saprast taro kārtas, jo ļoti, ļoti neviennozīmīgi kārtas rāda un kā citreiz ienāk doma, kā vajadzētu pareizi nolasīt. Mācos vēl tikai. Tā kā labi, pateicos tiem, kas skatījās. Tā, lai foršā nedēļa jums ir.